Viens stāv ar pušu laustu spītu, un otrs guļ uz zemes sērs. Par strauju paklinies vītols, par zemu paklinies bērs. Un darbu padarījis viesulis guļ ar tiem abiem beigtiem kopā. Un labāk sapel kāzu iesals, nekā par bēru dzirto. Un zaļai zemē pašā vidū šīs dumjās nāves sastopot, vairs bite pēkšņi negrib lidot un zieds vairs negrib medu dot. Tā traģēdija, nav ko liekties, kurš pārāk stipri visus mūs. To dēļ, kam patīk liekties, uz zemes pārāk daudz lūst. Un atkal nāk viens vētras bļāvums un viena vēlēšanās smelts. Lai atbildēt, es varu stāvus. Pie sevis zeme stiprāk velc. Es gribu tikt pareizi saprasts, kā arī pats sevi drīkst tiesāt. Un tas nav ne gļēvums, ne ārprāts, un lūdzu man neliekt šīs tiesības. No sevis var melīgi gainīties un vispār no sevis izmukt, bet nevar no savas vainas kā čūska no ādas izmaukties. Un tāpēc, ja es nespēšu padarīt savu tiesu, tad šo manis pušu plēšanu uzskatiet tikai par tiesu. Tiesu bez advokātiem diezgan ir advokatēts, diezgan ir skaldīti mati un birkas ir kārtas klāt. Es negribu pagaidām acīs skatīties vētrai, kas sacelsies. Es gaidīšu, ko saule sacīs, kad šorīt virs meža pacelsies. Mēs arī. Mēs aplūdīsim, mēs bezlaivas cilvēki aplūdīsim, un mums vajadzēs lidot. Un cita nebūs, pārne būs jātaisa no pērnām pelēkām niedrā. Droši paļaujies uz tādiem spārniem no niedrām, kas augušas zemē, kur dzini. Pie tām var siet laivu, ar tām var apturēt tanku un uztaisīt stabu, pie kuras skaņam pats nelabais lēkas. Bet tūlīt būs pāli, un mums vajagas pārnu. Ir krūtīs, kur ņemš dāzi, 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 ir krūtīs, kur ņemš dā
Izdegušas ugunis pazīst pēc pelniem, izžūšas upes pēc smiltīm. Cilvēku pazīst pēc nāves, tāpēc tik stipri dzīves būdams viņš meklē sevi pa zālēm, pa mežiem, pa debesīm zemi, pa sakarībām un nesakarībām, pa īstenībām un pasakām. Bet pasakas arī ir īstenības, pasakas dzīvo pēc teicēja nāves. Un pēc pasakas pazīstās teicēju. Vai var uzkāpt debesīs pa vienu saules staru? Var. Ja tev ir tik daudz pavasaru, ja ir tavas zemes kokiem tik daudz zaru, kas var saules matus spīdīgos un garos izķemēt ar zaļu ķemmi miljonus staros, ja ar katru dzīsliņu, ar katru diegu tevī dzīves tavs karoks. Jā, es mīlu padebešos kāpjošo pa vienu saules staru savas zemes pamazo, bet cīruļu baru. Un ja man ir jākāp debesīs, es zinu, ka es varu.
Lai pastāvētu cilts, ir vismaz vienam jāatraujas. Un ābols atraujas no ābeles, un mātei žēl, un rudens vējos lātā pazudušo dēlu, un bērni atraujas no mātes miesām, un mātes raud, un reizēm arī lāt, un žēl. Cilts turpinājums prasa atraušanos pat no dvēseles. Es tevi, dēls, vairs neredzu aiz horizonta, bet man ir miers, jo atrauties var tikai divējādi, vai pametot, vai turpinot. Un turpinošos nejauciet ar aizblandošiem. Tēvs neredz dēlu, tēvu dēls, bet mēnesi naktīs dvēselēs tiek ieslēgts magnētiskais lauks un atbild, kas šī nesaistība ir, vai sairums, vai saistījums kāds ir starp planētām, un tātad turpinājums. Thank you.
Un tad es apklusu. No zemē pieplakušas mazas zaļas lapiņas zivs zvīņas lielumā līdz stārķa majestātiskiem riņķiem padebešos, no zirņa dzīvā apvīta alksne beigtu, no ūdens rozes baltuma līdz zemes melnumam, zem miglas sapņošanas un dzeguzēm ar 10 atbalsīm, viss sarunājās, visiem saprotot. Un es jutos sīks, lai iejauktos tajā runāšanā. Gaidīšana pār upju tušām, pār aizmigušām es gaidu aršanas laiku un dzērves, kam sen bija jābūt.